Traģisks ceļu satiksmes negadījums vakar noticis Ogres novadā. Mēģēles pagastā kokā ietriekusies automašīna, trīs pasažieri gājuši bojā, divi ārstējas slimnīcā. Policija pieļauja, ka spēkrata vadītājs ir bijis alkohola reibumā. Avārija notikusi gaišajā diennakts laikā 5:00 vakarā Ogres novada Mēģeles pagastā uz vietējas nozīmes ceļa. Sākotnējā informācija liecināja, ka automašīna Volvo V40 uzbraukusi kokam, kas bija aizšķērsojis ceļu. Taču vēlāk noskaidrojies, ka situācija bijusi krietni vien prozaiskāka. Pagaidām gan vēl tiek skaidrots, kas vadīja automašīnu, taču policija pieļauja, ka iespējams vadītājs bijis alkohola reibumā. Runājot par tiem iemesliem, mašīna ir saslīdējusi, braucot pa vietējām mērogu, tā kā grunts ceļu un ar labajiem sāniem ir ieslīdējusi ceļa malā esošajā kokā. Protams, ir uzsākts krimināla process, kurā tad arī tiks skaidroti šī negadījuma apstākļi konkrētāk. Bojā gājuši trīs pusmūža vīrieši, divi cilvēki, kas atradās automašīnā ārstējas Ogres slimnīcā. 10 gadus vecs bērns, šobrīd atrodas bērnu nodaļā, stāvoklis ir stabils. Un otrs ir vīrietis, kurš iespējams bija automašīnas vadītājs, atrodās intensīvajā terapijā. Šobrīd viņa dzīve briesmas nedaraud un stāvoklis ir stabils. Ceļu policijas darbinieki pagājušajā diennaktī Latvijā aizturējuši 38 šoferus, kuriem alkohola koncentrācija organismā pārsniedz atļautās 0,5 promiles. 15 no tiem bija autovadītāji, 23 velosipēdu un motoroleru vadītāji. Laura Vondalvis Balodis, Latvijas televīzija.